Re, viss ēters ir te! Zini, bez kā vēl nav iedomājums svētku galds? Bez alkohola. Nu, tas būtu viens no variantiem, bet pavisam noteikti tas būtu arī kārtīgs cepets. Ja tāds būs, tad ciemiņi būs pēduši, svētki izdevušies un saimniece slavēs visu nākamo gadu. Kāds ir noslēpums, lai tas cepets tiešām būtu ideāls un izdevies? Nu, šefpavāru ieteikumus ir uzklausījis un apkopojis Ruta Madarāja. Ja svētku vakarā saimniecei neizdodas izcept kārtīgu cepeti, tad svētki ir sabojāti. Tādēļ mēs šodien mēģināsim noskaidrot, kādu cepešu gabalu pareizi izvēlēties un kā to pagatavot. Ja cilvēks skolā ir anatomiju mācījies, vai vismaz pārvalda savu ķermeni, nezinu, fizkultūru, tad viņš ļoti labi zina, kuri cilvēkam, nu, ja mēs salīdzinām sevi ar dzīvniekiem, kuri muskuļi ir noslogoti un kuri nav noslogoti. Tieks ir noslogotāki muskuļi, viņiem vienmēr būs ilgāk jācept. Viņi vienmēr būs sīkstāki un viņi vienmēr būs garšīgāki. Tāpēc tur ir vajadzīgas zināšanas. Tāpēc karbonāti, kā mugura, ir vismazāk noslogotā gan dzīvniekam, gan cilvēkam. Un viņi ir viselementārāk pagatavojamākā un viņi ir visnegaršīgākā. Redzis, šodien te ir visi tie taukaudi, smuki. Šitās te ir bišķiņ jau cīpslas, tās te ir ilgāk jācep. Viņas nav tik lielas, vienmēr ir jāskatās, kur ir tāda marmorizācijas pakāpe. Savukārt šī ir parastā karbonāde, šeit viņas nav. Līdz ar to viņa ir sausa, viņa ir vienkārši, viņa ir jāklapē, kā mēs klapējam ar āmurīti. No viņas nekad nesanāks labs cepetis. Cepetim vienmēr vajag skatīties marmorizāciju. 1, 2, 3, 4, 5. 5 laimes slēņi. Kāpēc? Liesums, taukums, liesums, taukums, liesums. Un viņi visi perfekti saiet, tās sulas saiet kopā. Viņš ir ilgi jācep. Un labāk viņi pat cept ir zem sloga, lai tas nu, vienkārši uzliec cepešpannu un resnu katliņu pilnu ar ūdeni vai akmeni vai kaut ko smagu. Tad viņš smuki saspiedīsies kopā un tev būs perfekti, tas viss sasūlosies kopā. Tas ir cepeša galvenais noslēpums – dabūt taukus iekšā liesumā. Pēc Mārtiņas Irmā ieteikuma lielisks cepetis sanāk no lētākajiem cūgaļas gabaliem. Atliek vien šādu krūtiņas gabalu satīt kā ruleti un svētki izdabušies. Lielopu gaļu neiesaka izmantot cepetim, jo tā būšot pārāk sausa, bet lieliska alternatīva ir putnu gaļa, piemēram tīters. Tikai tad jāuzmanās no izmēra, jo var gadīties kā pavāram Elmāram Tannim. Šī ir viena lieta, kas ir jāzina. Ir jāzina savs parametrs, kāda ir, vai ne? Man cepešu krāsnī vispār nederēja iekšā. Es nezināju, ko es tagad darīšu. Man ir 16 kilo tītes, viņš ir šitik liels, pat neder iekšā Eiropas standarta cepešu krāsnī. Tas ir amerikāņu cepešu krāsnī un tā tālāk. Ja? Tad es visu vakar, un bija ļoti skaists Ziemassvētku vakars, es dabūju pastāvēt ārā pie savu grillu. Ja viņš ir liels, un es dabūju iekšā grilē, visu vāku un izmantoju šīs iespējas skatīties uz pilnmēnesi, kas bija tajā dienā, kas bija fantastiski un izsep kolosāli tīteri. Savukārt šefpavārs Lauris Aleksejevs jaungada svinībām sagatavojas jēra cisku. Tas tomēr ir ļoti ekoloģisks produkts, un Latvijā daudz, šobrīd daudzē jērus. Un tas ir tāds mūsu modas kliedziens un trends, un tāpēc vien mums būs jērs, ir versijas šo kaulu izgriezt ārā. Es šoreiz viņu atstāšu, es tikai nedaudz pie šī kaula iegriezīšu. Tad ir tradicionālās lietas, kas ir sāls, tas ir nedaudz cukurs. Viņš ir vajadzīgs balansam. Un mūsu karamelē. Te ir garšvielu maisījums no dažādām lietām, kur mēs izmantojam, un viņš sevi ietver gan fenheļa sēklas, gan, protams, arī bišķi pipars un nedaudz čili. Lai mums būtu īsta jaunā gada sajūta un ziemas sajūta, mēs pieliksim klāt kaneli, re, kur ir melni pipari. Es esmu diezgan liels pretinieks ķiploku bašanai. Dziļi. To var darīt, bet tas tomēr iegriežot šo gaļu, veicinās šīs gaļas sulas, šī gaļas buljona iztecēšanu krāsnī un paplātē. Tā kā tas mums nav vajadzīgs. Ķiploku mēs vienkārši pievienosim. Mēs viņu principā liekam tikai šeit. Divas ļoti populāras lietas. Tā kā mēs arī atrodamies gandrīz vai mežā. Tas ir rozmarīns un tā ir meža smarža. Un tas ir timiāns, no kura atkal principā mums ir vajadzīga tikai
šī smarža ir paša timjāna, kā timjāna neviens nē. Mēs apcepsim viņu. Mājās mēs to varam darīt uz pannas. Šeit mēs ieliekam vīnu. Es izmantotu aptuveni 180 grādus. Laiku mēs liktu 40 minūtes. Un parasts cepšanās režīms. Šo pagatavošanas veidu var izmantot jebkurai gaļai. Galvenais pareizā laikā cepeti izņemt ārā. Mēģinam nepārcept. Ja nav termometrs, tad ko es ieteiktu ir tad, kad tavs čujis saka, ka vajag izņemt, tad tajā mirklī labāk izņemt, pārbaudīt, apskatīties, vai viss ir. Ja jūtam, ka nav gatavs, mēs vienmēr varam pacept ilgāk. Ja mēs jūtam, kad ir pārcepts, tad, tad ir jāsautē līdz gaļa krīt nos no kauliem. Savādāk būs savs. Pēc mūsu sižeta noskatīšanās jums pilnīgi noteikti izdosies lielisks cepers un galu galā arī ticējums vēsta, kā paēdīsi jaunā gada pirmajā dienā, tā dzīvosi visu gadu.